Bet jaunā Latvijas televīzijas dokumentālā filma par dziedātāju Noru Bumbieri stāsta, kāda māksliniece bija ikdienā ārpus iestudētajiem kadriem, kas atrodami arhīvos, un to, kāda bija padomju Latvijas estrādes dzīves neredzamā puse. Kinoteātrī Splendid Palace šovakar notika filmas pirmizrādes, to bija ieradušies ne tikai filmas veidotāji, bet arī vairāk filmas varoņi, piemēram, Bumbieris ilgadējais partneris Viktors Lapčenoks un maestro Raimunds Pauls. Laikabiedriem Nora Bumbiera paliks atmiņā ar spilgtu, neatkārtojumu balsi un traģisku likteni. Latvijas televīzijas pirmajā kanālā filma ēterā būs vērojama sestdien 5. maijā.